Vašingtonā bāzētais starptautiskais valūtas fonds bieži tiek raksturots kā pēdējais aizdevējs, jo tieši te krīzes laikā valstis meklē finansiālu palīdzību. Un tagad šī fonda amatpersonas ir sapulsušās doties uz Krieviju. Sākotnēji fonds gribēja rīkot tikšanos kādā trešajā valstī, taču galu galā pieņēma Kremļa nosacījumu doties uz Maskavu. Un Ukraina atbalstošās valstis ir pārskaitušās par šādu soli un nosūtījušas fondam vēstuli. To Krievijas režīms neapšaubām izmantos propagandas nolūkos. Šāda rīcība radītu būtiskus draudus starptautiskā valūtas fonda reputācijai. Ukrainas atbalstītāji uzskata, ka apmeklējot Krieviju, starptautiskais valūtas fonds sūta vēstījumu, ka attiecības ar Maskavu normalizējas, neskatoties uz tās nepārtraukto neizprovocēto agresiju Ukrainā. Un ministri arī brīdina, ka šis brauciens var atturēt pro-Ukrainas valstis, izmantot starptautisko valūtas fondu palīdzības sniegšanai Kīvai. Plānots, ka fonda vadītāja Georgieva iztaujās šodienas Eirozonas finanšu ministru neformālā sanāksmes laikā Budapeštā, bet tiesa gan 9 vēstules parakstītāji tajā nepiedalās ministru līmenī, jo boikotē Ungārijas rīkotos pasākumus saistībā ar tās prokremlisko nostāju. Pats starptautiskais valūtas fonds skaidro, ka tā amatpersonām ir jābrauc uz Krieviju, jo tā ir viena no 190 organizācijas dalībvalstīm un to paredzot līgumsaistības. Fondam un tā dalībvalstīm ir savstarpējas saistības veikt konsultācijas saskaņā ar Starptautiskā valūtas fonda statūta 4. Pantu, saskaņā ar kuru Starptautiskais valūtas fonds rīko ikgadējas diskusijas ar katras dalībvalsts amatpersonām. Tikmēr Ukrainas atbalstītāji uzdod jautājumu. Kādus ieteikumus tad Starptautiskais valūtas fonds vēlas sniegt Krievijai šo konsultāciju beigās? Kā labāk vadīt kara ekonomiku? Ilze Nagla, Latvijas televīzija.